kauan paremmat. Es esmu tā, ka kļuvis mazliet izklaidīgs. Pastāstīšu tev, kas un kā. Varbūt tu zināsi, kas man vajadzīgs. Nedrīkst, bet mainu tikšanās vietas. Izlaižu nagus un svinamās ar dienas. Interesē tikai viens. Sējēja, kopēja, pļāvēja pieskāriens. Zemē gulošo putekļu struktūrās. Vārdu un sieviešu formās. Negaidītos un nedomātos paziņās. Kur viņš ar mani sazinās? Matējas tasītes iznirst kūģis viszeltā un purpurā. O citrons, otrējas karotes cukurā. Matējas tasītes iznirst kūģis viszeltā un purpurā. O citrons, otrējas karotes cukurā. Otrējas karotes cukurā.